Re, viss ēters ir te! Šodien nākamā gada valsts budžets nonāks vērtēšanai Saeimā. To raksturo pacelts neapliekamā minimuma slieksnis, lielāka darba samaksa izglītības, iekšlietu un kultūras nozarē, kā arī veselības aprūpē strādājošiem. Tomēr par budžetu nebalsot aicina mediķu arodbiedrība, jo mediķu atalgojuma pieaugums nav nodrošināts vismaz par 10%. Tāpat pašvaldības savienība ar valdību nav vienojusies mainīt proporciju ieņēmumiem no iedzīvotāja ienākuma nodokļa. Cik pilnīgs vai cik vēl pilnveidojams ir nākamā gada budžets? Finanšu ministrs Jānis Reiz pie mums. Uz interviju. Labrīt. Labrīt. Un esat pie mums šeit ar budžeta portfeli. Starp citu, kā es saprotu, vienīgais finanšu ministrs, kurš nes jau sesto reizi portfeli uz Saeimu, bet pirmo reizi tas izskatās šādi. Kas ir mainīgi? Jā, šis ir jauns portfels, jo, diemžēl, 24 gadi nesas iepriekšējais portfels, un viņš arī ir nedaudz nolietojies un slēdži, gan rāvēja slēdži, un nav drošības. Un praktiski tad radās šī ideja uzticēt. Ideja pati radās no budžeta kā tāda, jo šis budžets ir arī vērsts uz attīstību un uz reindustrializācijas procesu. Un, kā mēs varam novērot, ka jomās, kur mēs esam inovatīvi, kur mums ir vienādas starta pozīcijas ar veco Eiropu vai ar pieredzējušo pasauli, mēs esam unikāli. Un šeit ir Ivara Drulles, gan mākslinieka, gan dizainera, autora darbs, kurš no idejas līdz izpildījumam praktiski viņam bija radošā brīvība, un viņš ir izveidojis šo inovatīvo portfeli, un es domāju, ka viņš ļoti labi izsaka to būtību, un šis portfels viņam ir pilnīgi saistīts ar iepriekšējo portfeli. Tā nav tradīcija maiņa, tā ir tradīcija turpinājums. Tātad visi tie atribūti, viss, kas ir bijis iepriekšējiem portfelim, ir saglabāsies, un mēs arī ar Saeimas priekšsēdētāju pārunāsim, kur Zīles portfeli turēt vai nu goda vietā, kur viņš ir patreiz finanšu ministrijā, vai Saeimā, kur ir arī daudz valsts varas. Bet smagāks ir? Smagāks ir šis smagāks ir izdevumu ziņā, tātad tie jau 12,4 miljārdi, ieņēmumu ziņā pirmo reizi laikam pārsoļo 10 miljārdiem. Tā kā ir ļoti nozīmīgi smagāks. Visās un kas, nozīmēs. Jā, visās. Un kas vissvarīgākais ir, ka tieši investīcija jomā, attīstības jomā, rūpniecības uzlabošanas jomā ir arī paredzēta ļoti liela līdzekļa. Un vēl, kas ir svarīgi Eiropas kontekstā, nākamā gadā ir pieejami līdzekļi no Eiropas fondiem, gan no atvesļošanās fonda. Un tas viss būs svērsts uz labklājības un izaugsmes lietām. Nu, ko, labklājības un izaugsmes lietas tiešām mums visiem ir ļoti vajadzīgas un ļoti būtiskas, bet parunāsim mazliet arī jau par tādām konkrētākām lietām. Mediķus pārstāvošā arodbiedrība aicina par budžetu nebalsot. Pieaugums ir, bet netik liels, kā arodbiedrība būtu sagaidījusi, tieši runājot par mediķu atalgojumu. Tomēr mediķi būs viena no tiem, kas saņems lielākas algas nākamajā. Nu, tātad no 310 miljoniem, kas ir pamat izdevumiem, apmēram 130 miljoni ir mediķiem. Tātad viena trešdaļa no šī budžeta pieauguma, kas pāries uz nākamajiem gadiem, ir tieši mediķiem pieaugums. Un veselības ministrijas uzdevums ir šo pieaugumu sadalīt pa nozarēm vai lietām. Un, nu, mēs arī nevaram jaukties pilnībā iekšā. Bet jāatgādina, ka iepriekšējos trīs gados ir novirzīti teju 400 miljoni tieši atalgojumam, un veselības budžetā nebija paredzēts ārstniecības lietām. Un līdz ar to šeit ir daudz līdzekļu novirzīti tieši ārstniecības lietām. Bet šeit tēriņu pozīciju sadalījums būtu tas, kas varbūt būtu jāprecizē, lai nu, būtu visu atpienāšu. Es nedomāju. Es domāju, ka veselības ministri izejot no tām nepieciešamībām, kas ir vajadzīgas, no tās perspektīvas, ko šī Saeima četrus gadus ir darījusi, šis ir ceturtais budžets šai Saeimai. Es domāju, ka ārstniecībai atvēlēt līdzekļus ir pareizs solis. Un
kā jau es arī minēju, ka man liekas, šis budžets ir līdzsvarots no tiem līdzekļiem, kas mums ir iespējami un no tām iespējām, ko Eiropas komisija mums piedāvā arī investīciju jomā. Par ārstniecību runājot, ne nākamā gada budžeta kontekstā, bet vēl aktuālajā laika nogriezienī gribu pajautāt būtisks jautājums arī, ko akcentēs slimnīcu biedrības vadītājs Jevgeņijs Kalējs, ka izskatās, ka nauda par Covid laika izdevumiem, pazūd tulkojumā, iestrēkst vismaz pēc Kalēja kunga teiktā kaut kur starp veselības un finanšu ministriju un ir slimnīcas vairākas, kuras joprojām nav saņēmušas šo te samaksu par ieguldījumiem, ko veikuši no saviem līdzekļiem vēl šī gada sākumā. Tātad es jau iepriekšējā gada septembrī esmu teicis to, ka finanšu ministrijā saskaņošanai dokumenti ir 3 dienu termiņš. Tas ir ļoti viss, kas nāk no veselības ministrijas, ir prioritāte un maksimums 3 dienas. Pēdējā laikā pat ir strādāts tā, ka mēs saņemam dokumentu, piemēram, sestdienu vai svētdienu vakarā, un pirmdien jau esam veikuši izvērtēšanu un saskaņošanu. No jūsu teiktā tad es secinu, ka vienkārši finanšu ministrija no veselības ministrijas nav saņēmusi attiecīgus dokumentus? Tātad... Saskaņošana ilgst 3 dienas, ne ilgāk. Finanšu ministrijā dokumenti ilgāk neusturās. Rezumējot vēl šo jautājumu, tas nozīmē, ka vienotības ar finanšu ministriju un veselības ministriju tur ir, ka tam izmaksām jābūt ātrāk, bet vienkārši dokumentu laicīgi saņemšana apstrādē. Jums ir jājautā veselības ministrijā, jo es saprotu, ka šīs te pieprasījuma tērcītes, kas ir pa visu Latviju, viņas nevar vienā dienā apstrādāt, jo nevar, piemēram, viena slimnīca iesniedz. Es domāju, viņi vāc datus par konkrētu mēnesi no visām slimnīcām, visām iestādēm. Ir 1000 ģimenes ārstu prakses, viena nodod laikā, viena nedaudz nokavējas. Tas bet tur ir... nav pat runa par nedaudz, par pagājušo gadu ir runa, tas nozīmē par pagājušo gadu izskaņu vai par gadu sāku mēnesi. Es jums jau atbildēju, ka finanšu ministrijā, es nevaru atbildēt par veselības ministriju. Es jums atbildēju, ka finanšu ministrijā dokumenti ilgāk pat 3 dienām neusturās. Ir izņēmumi, tad, kad mēs atrodam kļūdas un atgriežam šo dokumentu. Tad atkal tiek izlabotas kļūdas, nākamā termiņš 1, 2, 3 dienas, nevairāk. Par citu aktualitāti pašvaldību savienības un valdības šis te domstarpību un vienošanās protokols. Pašvaldību savienība nav izdevies pārliecināt valdību par iedzīvotā ienākuma nodokļa proporcijas maiņu. Pašvaldības saka, liela izdevuma nākamgad stāv priekšā, visticamāk būs daudz vairāk cilvēku, kam jāpalīdz, piemēram, sekt elektrības, apkuras rēķinus, jo energoresursi ļoti strauji šīs te izmaksas aug, visticamāk būs daudz cilvēku vērsīsies ar lūgumiem pēc pabalstiem. Pašvaldības saka, mums vajag vairāk naudas. Kā tad tiks galā? Tātad valsts no pirmā centa visus savus izdevumus finansēs no aizņēmuma. Pašvaldībām būs pieaugums vidēji 3,1%. Tātad vairāk nekā 50 miljonu pieaugums nodokļu ieņēmumos. Un jāatcerās, ka mēs dzīvojam krīzes apstākļos un ir nepieciešams arī šo te izvērtēt. Neraugoties uz to, ka pašvaldībām būs papildus līdzekļi, par kuriem viņiem nevajadzēs atmaksāt pēc tam, mēs... Arī esam iekļāvuši daudz pozīcijas, kur mēs līdzfinansējam vai palīdzam finansēt pašvaldībai. Mēs arī esam investīciju portfelī no 250 miljoniem ielikuši 100 miljonus tieši pašvaldībām, pašvaldību infrastruktūras finansēšanai, jo rūpniecības attīstība, biznesa attīstība nav iespējama bez infrastruktūras, uzlabotas infrastruktūras, un šie līdzekļi tiek paredzēti. No šiem 100 miljoniem 30 miljoni ir grants, tātad 30 miljoni ir tie līdzekļi, ko pašvaldībām nevajadzēs atgriezt. Tāpat arī pašvaldību sociālajiem darbiniekiem piemaksas būs no valsts. Ir vienošanās par GMI sadalījumu, un valsts ir gatava no 2023. Gada apmaksāt 30% no GMI, ko izmaksā pašvaldības. Mēs esam... Tagad tur nevajadzētu turpinās... būt satraukumam par to, ka pašvaldībām nāksies knapināties un lūpies, lai kaut kā... Es jau esmu teicis, pašvaldības savienības sarunās, ka bija ļoti konstruktīvas un labas sarunas. Teritoriālā reforma ir arī nesus pozitīvi iezīme šajā ziņā, jo pašvaldības ir vienotāks, pašvaldībām ir vienoti mērķi un vienota izpratne, un
mēs esam palikuši ar 6 vai 8 punktiem šajā te domstarpību protokolā. Parasti bija 20, 30 un vairāk punkti. Ja. Galvenais tas, ko mēs runājam ar Inu Štenbuku arī, tātad neizvērtētā, iespējams pietiekamā ietekme COVID-19 pandēmijas saistībā par atbalstu pasākumiem. Viņi pieminēja arī inflāciju, kas arī nesot pietiekami skaitļos vērtēt, kā izskatās arī investīciju projekts, kas būtu jāvērtē, lai nepārsildītu ekonomiku. Ko jūs par šiem visiem aspektiem varētu norādīt? Vai tas budžets ir pietiekami, tā ka viņi teica, prātīgs? Ja, tātad, mēs nevaram veidot budžetu kā kustīgu mērķi. Mēs nofiksējam, tas ir Eiropā, mēs fiksējam uz prognozēm, kas ir vasaras prognozes, fiksējam šo budžetu, budžeta attīstību un tālāk mēs viņu veidojam. Ja, mums būtu budžeta veidošanas procesā, kas ir 4 mēneši, mums būtu jāatbild uz katru izaicinājumu, tad mēs vienkārši nevarētu sastādīt šo budžetu. Ja? Tātad mēs veidojam budžetu, veidojam izvērtētu, sabalansētu budžetu un tad reaģējam uz izaicinājumiem. Šeit jau, piemēram, uz energoresursiem ir iedarbināta sistēma, kura strādā jau vairāk nekā 10 gadus atbalsts masturīgiem. Tā tiks dubultot no 10 eiro par 20 eiro mēnesī par elektrības rēķinu. Tas ir nabadzīgākām grupām, daudz bērnu ģimenēm. Vēl ir kategorijas cilvēkiem ar invaliditāti. Specifiskas jomas, par kurām jārunā arī konkrētā situācija. Jā, jūs neizstāstīsiet. Bet ņemot vērā, ka es kādreiz arī biju labklājības ministrs, es nedaudz pārzinu šo jomu. Un arī mēs esam, piemēram, piešķīruši iespēju vakcinētiem pensionāriem saņemt atbalstu par energoresursiem 20 eiro mēnesī 5 mēnešus, kas arī vairāk nekā 15 miljonu eiro no budžeta prasīs. Un tas jau arī palīdzēs pašvaldības uzņēmumiem, jo tā visa nauda jau vajadzēs arī rēķinu apmaksāt. Laiks nav vienkāršs, protams, daudz dažādu izaicinājumu. Budžets tagad jūs rokās ceļos uz Saeimu, tur to sāks arī skatīt, redzēsim, cik daudz dažādu diskusiju par to būs un kad to plānots pieņemt? Plānojam pieņemt līdz šī gada svētkiem, līdz 18. novembrim. Nu, lai izdodas tik tiešām. Jā. Paldies, ka bijāt. Tātad brītiņi pie mums ienāk pa ceļam no Finanšu ministrijas uz Saeimu. Tāds līkumiņš iznāca, bet... Jā. Paldies par novēlējumiem. Paldies. Finanšu ministrs Jānis Reiris pie mums šeit.